No rīta gatavojamies. Kādas sajūtas? Nu, maziņš uztraukums ir. Tāds ir iekšā tāds satraukums, bet nu, ir baigi pozitīvi. Ko, Jāni, būs labi? Būs baigi labi. Vakar bija lielāks satraukums, šodien jau viss ir skaidrs, ka būs viss slikti. Riči, ko tu vari pateikt? Es varu pateikt tikai to, ka es ceru, ka mans lomas turēsies. Tā kā vajag, man būs ērti braukt. Uztraukums ir parādījies jau tagad. Pogrē atcerējos, ka man nav cimdiņa, tad es salaspīlē atcerējos, ka man nav lietas jaka. Vēl bišķiņ jau pie šitiem tiem Maskavas ielā pie plačiem es atcerējos, ka nav arī trešais GoPro. Mēs esam pēc Jāņiem, tāpēc tas piedodam. Labi. Nu ko, jā, krāmējamies. Jau redzi, kas man te notiek? Stulītās. Tā prasās? Jo. Tā laicīna starpēs. Kas gan ir otrā krastā? Kas gan ir otrā krastā? Tur kaut kam ir jābūt, es tak jūtu. Tur kaut kam ir jābūt, lai ar kas tas būtu. Ja viss, kas notiek, notiek uz labu, tad kaut kam tur ir jābūt, pastiepies un dabūt. Tur kaut kam ir jābūt, es tak jūtu. Mūsu pieturvieta ir Engures mols. Jā, ļoti patīkama sajūta ir, pēc tā visa karstuma, braucot, tu esi tāds sasvīdis un varbūt gribas novilkt vispār visu nost, tad šeit ir tāds patīkams, tāds jūras, tāds saļais gaiss ar tādu patīkamu vēju un tā tāda forša atslodzīta. Tā kā skatīsimies, kā mums tur ies tālāk, bet sapratām to, ka jā, kaut kādas drēbes mums tomēr ir paliek virsū. Mēs esam veiksmīgi tikuši līdz Mēršaka skatutorim. Pulkstens ir 3:02 minūtes. Mēs ceļā esam pavadījuši gandrīz 3 stundas. Un reku varat apskatīties apkārt tādu unikālu vietu Latvijā. Mēs esam pludmalē, bet pludmalē nav tāda klasiskā, kā mēs to esam iztēlojušies šeit pie mums Latvijā. Bet šī ir pļava. Un mums ir ekskluzīva iespēja apskatīties šādu unikālu dabas veidojumu, kas tepat pie mums ir, kad nav jābrauc uz tālām zemēm. Un vēlamies paņemt arī Baltā kalna septiņnieka. Vienu no punktiem, ka divus jau esam paņēmuši, bet vienu neesam atraduši, bet atradīsim šo te un dosimies tālāk. Tad pusdienas ģipkā! Es tak jūtu, tur kaut kam ir jābūt, lai ar kas tas būtu. Ja viss, kas notiek, notiek uz labu, pastiepies un dabū. Vienmēr pastiepies un dabū. Atvadoties man. Tur kaut kam ir jābūt. Pastāstīt, ko mēs šeit darām? Mēs esam atbraukuši uz Pitragu palīdzēt veikt kādus labos darbus, attiecīgi šodien pļausim zāli. Bet man jautās, ko mēs tagad darām? Barojam modus un mazos knišus. Vai laiks ātrāk paiet tādam būt? Mēs esam kaut kādus 25 km no Ventspils.
Pirms tam bija ļoti ģeniāla ideja iebraukt Lūžņa apskatīt bijušo PSRS krasta apsardzes bāzi, kur īsti nekas īsti nebija, ko skatīt. Tur bija mājas. Tā nebija. Bija zīmīti, ko mēs varējām izlasīt. Un jau pirms kādiem 20 km mums, man precīzāk, jau pirms 20 vai 25 km iedegās degvielas lampiņa attiecīgi, kad tūlītās iet uz beigām, nu, uz kādiem 5 km sāk raustīties un, nu, tagad beidzot arī noslāp, vispār neiet spriekš. Piedarbināt var, bet, nu, tagad ir variants, jā, mēs droši vien bišķiņ pārliesim no citiem očiem un citiem očiem arī ir ļoti maz degviela, tā kā redzēsim, kā sanāks, gan jau cerams, ka tiksim līdz Ventspilī. Ja nē, tad jau redzēsim. Pārlējām benzīnu. Edis gatavs. Mums ir kā 25 km līdz benzīna tankam. Labi, lai jau tādu. Pokrati kārtīgi. Salējām visiem, salējām bākajiem, braucam pie roļa. Kas roli ir notikās? Beidzās. Tur kaut kam ir jābūt, es tā kļūtu. Tur kaut kam ir jābūt. Uz Pavelos pusi sapratām, ka negaiss nāk vairāk strauji nekā mums likās, jo solījis bija, kad būs trijos. Un, jā, tāpēc mēs izdomājuši, ka mēs apstāsimies un ātri sapakosim mantas, nodrošināsim sausas drēbes sev, uztaisīsim mēst un tad jau redzēs, vai negaiss mums pie mums atnāks vai nē. Ceram jau, ka nē. Es pastiepos un dabūju visu kā pēc listas. Tas man abūr vecīt kaut kas mistas. Es vienkārši izliekot akcents uz to, kas svarīgs. Bīku pacenties, skaties un dabū arī daudz vairāk kā drīzē. Kaut ko svaigāk par lietu, kas līstē. Vējiem, kas klīstē, tā var iebraukt grīstē. Kāds man teica, ka īsti nav ko līstē. Ir pēc 5:09, vakar gulējām maz, un taisamies jau atkal nākamajām braucienām, un uzjautāsim Jānim par vakardienu, kā mums vispār te ir gājis. Labrīt visiem! Vakardienu nedaudz aizkavējāmies dēļ negaisa, un šeit vietā, kur mēs bijām tā kā kartē izdomājuši, kur paliksim, sasniedzām tikai trijos naktī. Plus mīnus pirms nākamā negaisa paspējām uzsēt vismaz šelters un vietas, kur gulēsim. Ričam ir slapš hamaks un arī guļamais. Viņš šajā naktī ne īpaši labi pagulēja. Ejot gulēt, bija tā kā bišķi noskaidrojies, bet pa nakti līja vēlreiz. Un šobrīd ir 9, jā, spīd saule. Vācamies nost, taisīsim motocikliem apkopus, paēdīsim un laidīsim tālāk. Tas ir tas brīdis, kad visapkārt visapklust. Tik dzird savu sirdspukstu basus. Pārakstīs tiek, kas ziņās rītdien jau jālas. Uzvars pārakst vēstures grāmatas. Secīgi, kā noti spēlē šīs klavieres. Soli pa solim līdz galam vai mājās tu paliec. Kas ir šie pauguri, kad priekšā vēl ir kaut kas? Var kāpt vēl augstāk, skandi no tautās. Sen jau zinājām, ka mums tas sanāks. Lai ir cik mēs šāvām mērķim garām. Pat viena doma iedvesmu modināt spēj. Kā viegli soļot paliek pat pret vēju. Ja kāds ir klausās, lai dzird un klausās. Mēs kāpjam augstā.
kad sevi ieskatos, redzu to, kas ir man dots. Cik daudz mainīt var to, kas gēnos iemantots. Mēģinot uzvarēt sevi, otrā vieta neeksistē. Tāpat kā uzvaras nav sasniedzamas pesimistiem. Esam Grenstālē, esam pauzītē. Šodien esam novālējuši jau 255 km. Bet mūsu ceļš vēl vedīs tālāk ar Lietuvas robežu. Starp citu, ļoti nomainījusies apkārtni un visapkārt. Līdzenos asfalta ceļus, jā, līdzenos Latvijas asfalta ceļus nomainījus Grants un Šebjonkas segums. Visapkārt mazās zvejnieku Kurzemes būdiņas nomainījuši milzīgi padomju laika angāri, kurās glabājās smagā traktortehnika, un rudzu lauku, kiem cauri braucot, redzam, kur mūsu maizīte aug. Nu, Edvard, kā jūties? Ļoti labi. Vienīgais bišķiņ miegs nāk, tā kā ir nav baigi daudz gulāts, bet nu, es laikam pieder pie lietas un viss kārtībā ir. Kāds sajūts pēc dušas? Dušas, protams, sajūtas ir daudz labāks nekā pirms tam, bet nē, vispār ir ļoti labi. Es nezinu, ko fiksu varētu izdarīt. Nu, es šito izbraucu vienu brīdiņu ar šito te mašīnu vienu gabaliņu pēc cukura. Jā. Un tu saproti, pabraucu gabaliņu un man liekas, ka man vairāk nebraucētu. Uzņēmu nākušo un braucu tālāk. Nu, vat, Jā, stiepšu ir pats laiks, nekūt mehāniši. Jā, davai. Zini, man liekas, ka sajūgs man nokrūt. O, o. Jūs dzers kafī, kā es strādāju. Vienas debesis un saule mums maza uzvaru summa, vērt uz lielu iznākumu. Tauriņu spārnu fēns, te patais manas sēts, rada zemestrīs, kur piedzims saules lēkts. Un mēs varam teikt, sen jau zinājām, ka mums tas sanāks. Lai ir cik mēs šāvām mērķim garām, pat viena doma iedvesmu modināt spēj. Kā viegli soļot paliek pat pret vēju. Ja kāds ir kausās, lai dzird un klausās, mēs kāpjam augstā. Tātad vakar. Kārtējo reizi esam nobraukuši vairāk kā 300 km, ja būsim precīzi 323. Un tas nozīmē, ka vidēji mēs dienā veicam apmēram 315-320 km. Un nedaudz par mūsu šo te dienas ritmu. Principā miegam mēs pavadām vidēji no 4 līdz 6 stundām. Nu, šodien jau bija rekords, šodien mēs gulējām 6 stundas un tas jau mēs jau tā kā buržuji sajūtamies. Atpūtai dienā un dažādiem apskates objektiem un ēst gatavošanai mēs patērējam aptuveni 5 stundas, varbūt arī 6 kā kuru dienu, kad cenšamies ieturēt katru dienu vienu lielo pauzi, kas ir vismaz 2 stundas, tīri, lai atpūtinātu dibenus un nedaudz atlaistos, varbūt tās 30 minūtes katru atpūtu. Un plašai braukšanai, nu tur mums aiziet savas 11 stundas, bet katrā ziņā. Bet esam optimismi pilni, iesākuši 4. Dienu, tad ceram, ka izbrauksim pēc nu, kādām minūtēm 40, un tad jau būsim šo rītdienas pirmo plānu izpildījuši. Braucām pa ceļu, skatāmies, zaķis visu laiku pa priekšu skrien, un vienā brīdī hops, krūmos iekšā, un tieši tajā brīdī, kad es eju garām, viņš ir ārā no krūmiem, un paldies Dievam, ka bija sargi, es viņa kāju notriecu, Bējās viņš moci iekšā un diemžēl mums tagad ir vakariņas. Es pieņemu, ka garšīgs agri. Ar to arī jārēķinās. Šodien diezgan agri, jau 12, 4. Diena. Nokļuvām pie labā darba. Braucām mums kartē parādījās tāds meža celiņš. Gribējām pa viņu izbraukt, bet priekšā zīme, privāti īpašums. Iebraucām iekšā pajautāt, vai var cauri izbraukt, un izrādījās ļoti laipna kundzīte, kas pirmām kārtām jau atļāva mums šo ceļu izmantot, otrām kārtām
Mēs esam ļoti zīmīgā vietā, kur pēc viņas teiktā uzcēla otro skolu Latvijas teritorijā. Šeit uz tā šķūnīša otrā pusē ir redzams gadaskaitlis 1877. Četrgadīgā skola, tepat blakus Ilzes baznīca. Cik es atceros, tad šī vienmēr ir bijusi tāda strīdus teritorija starp latviešiem un lietuviešiem, jo šī konkrētā zeme piederēja vienai muižai, kas tagad ir Lietuvas pusē. Un mēs te piebraucām, kundzīte ļoti laipna, mēs piedāvājam viņai izdarīt labo darbu un iesim iekšā, kur pārējie džeki jau krāmē malku. Izdarīsim labo darbu un tad jau dosimies tālāk caur iecerēto ceļu. Очень плохо сообщение. Интернета полностью у нас тут нет. Нас Литва перебивает. Даже телефончики надо бегать по улице, искать эту... Ну, чтобы по Латвии было, да? Да, да, этот... О! Ну, пускай будут. Ключики пусть оставляете. Да, мы пошли. Заходите. Представляете, этой вознице 1515 год. Да. 1515. Да. Это все сохранилось то, ну как было, да? То время это есть. Ну вот только что, вот я говорю, была Первая мировая война, немножко разрушилась. Ну тогда вот эта Елизабет фон Рубинштейн, она реставрировала эту базницу. Там, видите, вот такая икона. Это Божья Матерь Аглуне. Это нам священник привез ее очень сильно, ну как бы сильная икона, да? Вторая из Санкт-Петербурга, Тихвинская Божья Матерь тоже дали, да? Тогда вот видите, такое полукруг. Ну, на двери. Да. Там сидел стукач, человек, который говорил барону, кто кинул денежку, кто не кинул денежку. И вот ходил он по рядам человек, а тот стукач сидел, наблюдал. Кинул, не кинул денежку. Ну, вот это для нотная доска. Ну, нотная доска. Да, да ноты. А вот это был церковный ларец. Представляете, какой вот ему сколько лет, да? 1515, да? Ну вот хулиганы. А что это такое ларец? Ларец, где церковные бумаги хранились. Ну и вот это все эти дети, ну, да, порвали. Да, бумаги. Да, да. А это тогда же только не было, и тогда вот эти, ну, свечи горели. У нас есть такая гора вешальников. Петр Первый вешал непокорных солдат, да? Но это 2 километра туда, и внизу Чертово озеро. И когда лунная ночь, и вот надо там плавать и говорить, если ты какие-то кожные заболевания тебе или что-то, да? Когда ты плаваешь, и тебе потом все проходит. Pie Riča ezera, starp citu ļoti dzidrs ūdens, var redzēt, kas ir kāda grunts ir, un pretējā ezera krastā ir Baltkrievi. Peldēties laikam tad nedrīkst, bet mums jau arī nav laika peldēties, mums jābrauc tālāk. Kijevas kotlēt sēdīsim, nav laika. Nav laika, jāspēc, jāuzēt ātri un jāspēc tālāk. Gan 100 km būtu ar to braukt, bet mums jau varētu būt. Kad
svēts, aizdedz tūkstots lāvas, izgaismojot visapkārt kalnus, jūras, kāpas, kad redzu daudz, vienojamies vienu glābi. Pūkstens ir 5:49, esam cēlušies 5:00. Gulēts ir nedaudz mazāk par 3 stundām. Tagad gatavojamies, tiek pakotas mantas. Motocikls stāv tultās, sāksim rīt apkopu ar ķēžu spriegošanu. Kāds tīra zobus, kāds jau velk jaku virsū. Šodien tiešām daudz būs jābrauc, bet mēs zinām, mēs to paveiksim. Esmu gatavs šodienai, esmu gatavs braukt. Briesmīgi sajūtas, brauc pa gaismu, tas ir redzēts vienkārši, mēs 4 dienas braucam pa nakti, brauksim pa gaismu. Rolu kā tev? Jāni. Nu? Lai labāks, kam līvi. No dzelža. Pie dzelža. Pie dzelža. Nē, jau pie alumīna. Okay. Jā. Nu? Nu? Viši pagaļ. Nu, es neredzu to. Nu, jā, viši jau. Nav dzirdzpēlēs. Kas notiek? Kas notiek? Kas notiek? Kas notiek, Rolu? Pārvaldījām visu moci. Paņēmām no tā moču detaļas. Salikām tam un sapratām, ka tās lietas, kuras mēs varējām nomainīt, un varbūt tā aizskriet uz servisu pataļ detaļā, tās visas darbojās, tas ir kaut kāda problēma ar kaut kādu galvenu artēriju vadu, ko mēs nevaram pārbaudīt, jo mums nav tā kastīte ar ko mēra. Un tāds ir opcija tāda, kad mums ved no Rīgas uz Krāslavu moci vietā, savāc šito un visdrīzāk, kad mēs 4 turpinam ceļu un tad, kad atbrauc pakaļ moci, iedod jauno moci, tad Jānis piebiedrojās mums tajā vietā, nu teiksim, tik tāds, ka mēs esam tikuši un tad mēs turpinam atkal 5. Un tas ir laikam vienīgais variants, kā mēs varētu atrisināt šo situāciju. Esam tikuši projām no Krāslavas. Gājām gulēt šodien vēlu, atkal 2:00, cēlāmies 5:00 ar domu, ka šodien tiešām liels gabals jābrauc, bet diemžēl vienam no mūsu močiem ir nedaudz saniķojies vēders un šeit mums te meistars ņem un preparē no viena uz otru, meklē, kur ir problēma, kas un kā, bet pajautāsim Ričam, varbūt tās viņš zina, kur ir vaina, Rič? Rič? Tu zini, kur ir vaina? Kāpēc mocis neiet? Kāpēc neiet mocis, pasaka? Pašlaik mums ir tikai 4 moči un mēs vizinamies pa Krāslavu, jo 5. Mocis mums ir noplīsis un mēs gaidām, kad atvedīs no Rīgas vietā jaunu. Un līdz ar to mums ir kaut kādas 6 stundas un tad pa šīm 6 stundām domājam aiziet nopeldēties, apskatīt, kas darās Krāslavā. Un tad jau droši vien pa nakti doties tālāk ceļā. Tad skaidri zinu, ka mēs kāpjam vēl augstāk. Atbraucis ir jaunais mocītis. Nu, Jāni, kādas ir sajūtas atvadoties no sava mocīša? Baigi žēl, nu baigi pieredzi. Negribas atvadīties, bet tu esi kas pa sūdu brauc manjām riepām. Tagad būs jā. Gast, kā vajag. Sūrais veicis, ne? Jā. Tur nevar otrā pusē vējā nobraukt. Ic tev mocis tur tak? Jā, jā. Ja tu par... Nu, ir pienācis 29. jūnijas un mēs esam atbraukuši tādu ļoti unikālu vietu. Šī principā ir tālākā vieta, kur no Rīgas var atbraukt un kāds apskatīties. Šis ir draudzības kurgāns un šī ir vieta, kur satiekās trīs valsts. Satiekās Latvija, satiekās Baltkrievija un satiekās Krievija. No sākuma priekšā bija zīme, iebraukt aizliegts, bet mums kārtējo reizi termiņu un laiks spieda un mums vajadzēja nokļūt uz šajien, tāpēc piezvanījām uz
robežu kontroles posteni, izstāstījām, kas mēs esam, ko mēs darām, ka mums ir šīs te atļaujas speciāli sakārtotas, lai mēs varam atrasties tieši šajā pierobežas zonā. Un robežsargs mums atļāva iebraukt tepat līdz šlagbaumam, atstājām tur motociklus, un tagad esam atnākuši aplūkot, kā šeit izskatās. Ir vairākas reizes gadā notiek arī šādi pasākumi, ka latvieši, krievi un baltkrievi, katrs sanāk savā zemes nostūrītī un atpūšās rīko šādus te, teiksim tā, draudzības vakars. Un tas ir, man liekas, tā ļoti forši, ka mēs varam dzīvot arī mierā un saticībā. Skatieties, kā šeit apkārt izskatās, pie šīta dzeltenās robežas nedrīkst iet, ir jāievēro 12 metru atstatums, savādāk nostrādās trauksmes signalizācija, un jūs aizkavēsieties šajā vietā uz krietni ilgāku laiku nekā tikai uz apskati. Vakar vakarā sapratām, ka ceļš tomēr ir diezgan tāls, diezgan pagrūts, nāca miegs, tāpēc stājāmies 50 km pirms alūksnes nost, nedaudz pagulējām un devāmies tālāk. Šobrīd atrodamies kempingā, kur mums vajadzēja būt jau vakar. Kempinga nosaukums Ezermalas, ļoti skaista vieta. Un šeit arī mēs tagad pabrokastosim, izdarīsim labo darbu, nopildēsimies stezarā un tad dosimies tālāk. Šodien tiešām ļoti smaga diena būs, jānobrauc, manuprāt, viss lielākais attālums no visiem, jo mēs drusku esam iekavējuši. Promo paparazzi un mamma virzieniem un kardiogrammam. Tikai vienreiz dzīvotos, un kā tu domā, lai viss ir izmantots. Ar vakaru jauksies, tik tā, kas pa dienu sauksies. Mazie paugsies, augstāk krāpsies, vecie negribies un neatkāpsies. Tikai vienreiz dzīvotos, un kā tu domā, vai viss ir izmantots? Mūsu ekspedīcija lēnā garā ir ieņēmums jau tāds tika Parīzes Dakāras apveidus. Braucam pa 15 stundām dienā, guļam 4-4,5 stundas. Aizvakar aizgājām 4 gulēt vakar, pus 4. Un mēs izbaudām jebkuru brīdi, kad mēs varam apsēsties uz kaut ko, kas ir platāks par 15 cm. Zelta ciemete. Nē, čūska apmet. Tas ir čūska. Tā ir čūska. Tā ir čūska, jā. Apmet kūleni, ierāvās. Koks. Varbūt jāmēģina ir ar ielikt robā, ne? Ar laukakmeni vajag. Jā, ar laukakmeni man patīk tā ideja, labā. Tas vienmēr nostrādā. Šis ir unikāls benzīns. Šis benzīns ir atceļojis no Liepājas. Visu laiku viņš ir pavadījis Jāņa motociklu aizmugurē. Un beidzot, šeit Valkā viņš tiek ieliets bāciņā. Esam nonākuši skaistā Vidzeme pilsētā, pilsētā, kurā ir piemineklis Jānim Cimzem. Jānis Cimze bija Vidzemes skolotājs semināra dibinātājs un sastādījis arī dziesmu krājumu, dziesmu rota. Un šobrīd mēs esam nonākuši šeit, Valkas estrādē, un ja mēs paskatāmies nedaudz tuvāk, tu tās pieiesim, tur mēs redzam gandrīz folkloras kopu, gandrīz folkloras kopa Tulzna uz dibena, kura gatavojās mēģinājumam. Mēģinājums sāksies viņiem pēc aptuveni īsa brīža. Šis īsais brīdis būs kāda 60 minūtes. Viņi atpūtīsies, kāps atkal savos rumakos virsū un dosies tālāk. Dosies tālāk jau jūras virzienā, kur iespējams viņi sniegs šovakar kādu koncertu. Tā kā meklējiet biļetes biļešu servisa kasēs un iespējams uz drīzu tikšanos.
sveicināti. Atrodamies Ērģemes viduslaiku pilsgrupās. Kādreiz diezgan skaista pils bijusi. Redzēt vārtu iebrauktu ar pusapaļo torni. Tad viņai te ir divas korpusu paliekas. Nu, kas ir par redzēt, ka te ir bijuši vismaz divi korpusi, varbūt tajā pusē arī ir bijuši. Un apaļais tornis vienā no pils stūriem. Pils taisīja tādā kā kastēles tipa, gan principā izskatās pēc kastēles tipa, bet nevar pateikt, vai te arī ir bijuši korpusi vai vienkārši nocietināta siena. Un apaļais tornis liecina, kā arī tas pusapaļais vāri tornis liecina, ka viņi ir pārbūvēta jau tad, kad parādījās Latvijā uguns ieroči, tad būvēja apaļos tornis, lai lielgabā lodas atlikt. Daudz nekas nav saglabājies, bet šajā vidzemes daļā viens no labāk saglabājušajām pilsdrupām kastīrā. Un ja pasaka šī ir laimīgam, beigam tā noteikti, noteikti būtu par mums, par mums, par mums. Tiem vienreiz dzīvo doms, un kā tu domā, vai viss ir izmantos? Pēdējais rīts, esam šobrīd Ainužos, motocikli novietoti stāvlaukumā, nedaudz atpūšās pirms mūsu pēdējā pārbrauciena. Komanda ietur brokasts. Kāds sajūtas pēdējais rīts? Labas, galgan, ka viss beidzās no vienas puses. Nedabūju vēl tādu, nu, kad viss ir slikti un vairāk nav spēka, bet nu, īstenībā jā. Bija labi, varēja būt vairāk laika, vairāk miegs. Man patika. Edi, kā tev? Kas tei tev, jā? Jāni? Kas tieši? Kā brauciens? Kāds sajūts pēdējā dienā? Ir ļoti labi. Ir ļoti labi, jā. Rič? Ko mājās darīsi? Nomazgāsies, jā? Ceļš bija grūts, ceļš bija garš, ceļš bija tāls, liela ceļa, maza ceļa mūs izveda pa Latviju, apkārt valsts robežai. Bija interesanti, bija tiešām tāds ekspedīcijas gars, ka tu būli maz, brauc daudz. Tas bija tāds nebijis piedzīvojums, kaut kas tāds, ko es līdz šim nebiju darījis. Ļoti apsveru iespēju, ka vajadzētu nokārtot A kategoriju. Mēģināsim to vēl izdarīt. Ja ne šovas ir varbūt tās kādu citu gadu, bet motocikls, jā, tā ir tā sajūta, ka tu dabūti brīvību, tu dabūti emocijas, tā ir fantastiska atmosfēra. Paldies visiem, kas bija kopā ar mums šī brauciena laikā, kas mums atbalstīja gan finansiāli, gan ar dažādiem pārtikas produktiem, gan ar ekipējumu, gan ar labām domām, labiem vārdiem. Visiem tiem, kas mums ticēja, ka mēs to izdarīsim. Jo sākumā cilvēki bija nedaudz skeptiski par to noskaņot un teica, ka to īsti nevar izdarīt. Mēs pierādījām pretējo. Paldies jums visiem! Šī bija ekspedīcija apkārt Latvijai. Gan jau, ka tiksimies vēl. Ir grūti nosēdēt uz vietas, kad viss iekšā dīdās. Soda kvītis čupā liekas, bet gāzes biežās grīdā. Nemieras čiet jau kļuvīs daļa, gaisam kas plūs plaušās. Savukārt mieras ekskluzīvi tik tam kungam tur augšā. Meklēm ātrumu, kas pārspēs pašu gaismu. Vajag tik atras, kur kosmosā pavarās veicēšu saikumu taisnu. Pirksti mūs noskiem pa klaviatūru, vairāk nekā kājas. Domas aizlido kosmosā, bet ķermeņi nepamet mani. Info un infomani izsalkuši tekstuāli. Bet vai viss, ko zinām, baro intelektuāli?
seksuāli kustīgs bildes uzrunā mūsu prāts, ļaujot asarām birt no dziesmām, kurām pat nesinām vārdus. Visko vajag, lai tu esi ārts, lai tu nevis projām ebet nāc. Visko vajag, lai tu nāc man līdz, jo ja nelido, tad krīt, ja tu nepeldi, tad slīksti. Visko vajag, lai tu esi ārts, lai tu nevis projām ebet nāc. Visko vajag, lai tu nāc man līdz, jo ja nelido, tad krīt, ja tu nepeldi, tad slīksti. Maigā vara caur internetu mīkstus dara. Mēs sēžam divānos, kamēr miljoni bēg no kara. Jo nedrīkst sēdēt uz vietas, kamēr kāds sēmē uz pieres. Kā uguns grēkā paņem pasi naudu, bērns uzskrien. Kustās zemes loda un tai kustās visi līdz. Ja kāds pārstās kustēties, tad pārstās pastāvēt tas drīz. Laiks pat akmeņiem būt savāktiem un mestiem. Gadiem paskriet, lai no jauniem to par veciem. Fizikas likums saka, ka viss, kas dzīvs, tas kustās. Urna pelnu krītot pat grīti, sadalās sīkās druskās. Kur vien apkārt raugos, visām piemīt dzīvības spars. Kāpēc mums jāmeklē dzīvības pazīmes, klīns pluķi uz mars? Mēs kustamies, bet tik bieži daudz par ātru. Tam, ko mēs saucam par dzīvi, paskenam garām devēs prātu. Kas ir rezultāts un balva mūsu sprintam? Biļeta žurku skrējienā, nav tas teļ, kā mēs dzimstam.